Un šogad mūsu pilsētai aprit 95 gadi. Tāpēc šodien ar šo konceptu mēs gribam iepriecināt ne tikai jūs, mīļie vecāki, vecvecāki, brāļi, māsas, draugi, radi, bet arī sveikt mūsu pilsētu Krāslavu šajā nozīmīgajā jubilejā. Lai koncerts noritētu veiksmīgi, es jūs palūkšu, darbie ciemiņi, izslēgt mobilos telefonus un koncerta laikā lūgums atrasties savās vietās. Sarunājām? Paldies! Tā, nu šodien uz koncertu atklās jauka soliste Alise ar dziesmu Pavasaris.
dzejo, un savu valodā atsaucas Put your hands on five little squirrels un nodziedās dziesmiņu If you are happy. Thank you.
pasaules krāsām, kas uz laiku ir uzticēti mūsu mīlestībai un kopšanai, kas aug un attīstās pēc viņu pašu vietas zināmiem un nesatricināmiem likumiem. Sapņojiet par bērnu nākotni, jo viss, kas dzīvē ir skaists, tik ļoti saistās ar viņiem. Jūsu uzmanībai dēļa mīļo draudzi, kuru dejos 12. Grupas bērni un dziedās 4. Grupiņas bērni. Now let's go backwards, okay?
Oh.